Nereti par zilajiem dārgakmeņiem dēvētā krūmellene ar katru gadu kļūst arvien iecienītāka. To apliecina arī melliņu svētdiena Vestienas pagasta Jāņkalnos, kas nu jau piekto reizi pulcē tūkstošiem cilvēku no visas Latvijas. Pirmo reizi esam, tāpēc gribam arī iestādīt sev. Iesim vēl skatīties ogas garšot. Atmosfēra ir pārsteidzoša. Mēs negaidījām, ka te būs tik daudz visakā un visādi koncertu programma un tirgotāji un viss tā. Farši. Pagājušajā gadā bijām jau uz šo te pasākumu ļoti iepatikās un ļoti skaistas ogas un saldes un iemācījāmies stādīt. Un šogad atkal mazbērniņiem topošajiem, kamēr izaugs, tikmēr mazbērni būs klāt. Vienkārši apskatīties, kas jauns ir, nogaršot jaunākās šķirnes. Jo ikdienā es pašām nesanāju būt, jo šogad, kad akcija bija lētā, tā atbrauc meitenes salasīja, tā kā tās melnes pieredies, vienkārši šīs visas aizies uz Rīgu. Jā, vietējiem, nē, mēs jau paši paēdam tepat. Un tiesa, Meliņu svētkos jau tradicionāli ikvienam tiek dota iespēja nevien baudīt kultūras programmu, iegādāties mājaražotāju produkciju, izbaudīt Vestienas gaisotni un saimnieku vadītās ekskursijās iepazīt Jāņkalnus, kas audzē nevien krūmellenes, bet virkni dažādu kultūraugu, bet arī pašiem doties Meliņu laukā, pielasīt spainīt līdzņemšanai un panašķoties. Ogas ļoti, ļoti garšīgas, ļoti saldas. Kā jums, bērni? Arī garšo ļoti. Kā bija lasīt? Viegli vai ne tik lielas ogas? Jā. Pavisim, tur kā vienā ir maz un otrai vēl vairāk. Mazie vairāk jau tā kā gribēja svētdienas izbraucienu uztaisīt. Vispār esam meža ogu cienītāji, meliņu, tā kā krūmu melinas paši nekad esam tikai iegādājušies veikalā, tad tas tā kā bija jauns izaicinājums, kā ir pašiem būt šeit un lasīt ogas gan spainī, gan vēderā. Taču svētkiem, kas šogad pulcē vēl vairāk apmeklētāju kā pērni, ir arī otra, darbīgā puse – Jāņkalna ikdiena, kas ik uz soļa, neraugoties uz gada laiku, prasa pamatīgu darbu, zināšanas un uzņēmību, apsaimniekojot dārzus vairāk kā 20 hektāru platībā. Ziemas darba laikā mēs ļoti spēcīgi ierūcinām cehu, kas vislielākā noslodze mums ir uz Ziemassvētkiem. Tagad pēc Meliņu svētdienas kā sākas, tā cehkam knapspēja nodrošināt Ziemassvētku pasūtījumus. Tad janvārī mēs drusku tā kā atpūšamies, visi izmantosies atvaļinājumus. Un tad pastāvīgā darbinieki mums nav daudz, un tos vasaru mums nāk talkā krietni vietēji iedzīvotāji un arī nevietēji gan nodziņas nolasīt, gan visu sastādīt. Nu, vasara mums ir tā saucama trakā sezona, kad mēs steidzam paspēt visu vienlaicīgi, sākot ar pašiem rabarberiem, ievākšanu un sasaldēšanu, turpinām ar mellenēm un vienlaicīgi avenēm, un tad mums seko cidonijas un rudens darbi, un tam visam līdziet stādi. Darba ir ļoti daudz, bet mēs arī esam pieraduši to darbu darīt un izdarīt. Ikdiena ir raibu raibā īstenībā, ir sevišķi, kad jānolasa mellenes, kad ir sezona. Tad visiem pietiek, ko darīt, un jāaicina cilvēku palīgā pēc iespējas vairāk, jo, kad oga ir nogatavojusies, tad viņa ir laikā jānovāc, un ja to neizdara, tad tas sit pa kabata. Un tāpēc, kad šogad mēs organizējām īpašas akcijas, lai mūsu resursi pietrūka un bija vajadzīgs palīdzīgs rokas, un tad cilvēki nāca no malu malām un akcija ietveros tā, kā palīdzēja novākt ražu. Kā stāsta saimnieki, šī sezona Jāņkalniem ir jo īpaši labvēlīga. Raža teju pa 35% lielāka nekā pērn. Daudz viet postu nodarījušās pavasara salnas te gājušas secen. Līdz ar to saimniecība organizētas pat akciju dienas, kad par teju vai simbolisku naudiņu katrs varēja nākt un salasīt sev ogas pats. Un cilvēki to tiešām izmantoja. Divu dienu laikā te sabija teju vai tūkstotis ogot gribētāju, radot pārliecību, ka pašlasīšana varētu kļūt par Jāņkalnu nākotnes perspektīvu. Perspektīvu labu redzēt šodien, jo, kuri cilvēki tur ir biznesa, tur var pārdot produkciju. Un mēs redzam vairāk uz svaigo ogu un augli, vairāk iet uz tādu audzēšanu, kad jo vairāk kultūras būs, jo cilvēkiem būs vairāk interesantāk un būs ko vairāk lasīt. Un tad mēs ne tikai mellenes varētu tādā veidā attīstīt, bet arī sausserdes šogad ir iesādījis, piemēram, avenes, zemenes. Un mums patīk ideja pašlasīšana, kad cilvēks atbrauc, izbauda dabu un nolas un aizved projām. Mums patīk tā ideja aizvien vairāk īstenībā. Līdz ar svaigo produkciju un ražošanas cehā tapušo, Jāņkalnos var iegādāties arī stādu materiālu, pat vairāku šķirņu krūmellenēm. Šobrīd Latvijā mellene kā oga ir ļoti, ļoti populāra, un cilvēki arī mēģina šo ogu paši izaudzēt mazdārziņos. Pēc kļūdām esam
iegūšu ļoti daudz zināšanu. Šobrīd mēs jau 17-18 gadus jau darbojamies ar stādiem un varam droši teikt un paskaidrot, kas ir vajadzīgs, cik cimperlīgs ir tas augs. Kā viens pircējs teica, Melena ir kā mana sieva. Skaista, garda, bet dārga. Tas nav vieglākais augs, ko audzēt. Ir jāpievērš uzmanība. Prasīgi gan pret augstni, gan pret mitrumu. Arī mūsu uzņēmums sākumā pirmos gadus maldījās, izkamēr iemācījās viņas audzēt. Un tagad esam iemācījušies un arī dalāmies ar informāciju, kā viņas audzēt. Ja ievēro vairāk un mazāk mūsu norādījumus, tajā viņas augs. Piektie meleņu svētki aizvadīti sirsnīgi un koši, ar pārliecību, ka arī nākamgad darbīgie un viesmīlīgie Jaņkalnu saimnieki sadarbībā ar Madonas noda pašvaldību atkal visus aicinās uz meleņu svētkiem Vestienā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.